Spēcīgs lietus un nolausti koki. Tāda aizvadītajā diennaktī bija ne tikai Latvija, bet arī mūsu dienvidu kaimiņu valsts Lietuva. Arī tur lietus daudzums bijis gandrīz nepieredzēti liels. Trīs pašvaldībās – Šauļu, Telšu un Šilales rajonos reģistrēts katastrofāls lietus līmenis. Tur 12 stundu laikā nolijuši vairāk nekā 90 mm, ziņo Lietuvas hidrometeoroloģijas dienests. Visspēcīgāk līs valsts rietumos un ziemeļrietumos, kur nakts laikā daudzās upēs strauji cēlies ūdens līmenis. Arī vējš daudzviet bija spēcīgs. Piekrastes teritorijās vēja brāzmas sasniedza 25 metrus sekundē. Ugunsdzēsēji saņēmuši vairāk nekā 300 izsaukumus par kritušiem kokiem. Diemžēl Viļņā krītošs koks navējoši traumējis kādu sievieti. Vēja postījumi visvairāk bijuši Klaipēdas rajonā. Līdz šim esam saņēmuši vairāk nekā 90 izsaukumus galvenokārt uz ceļiem sakritušu koku dēļ. Klaipēdā 7 mašīnas ir bojātas. Ārpus pilsētas koki daudzviet pārrāvuši elektrolīnijas. Daudzviet Lietuvā traucēta elektroapgāde. Vairāk nekā 160 tūkstoši mājsaimniecību un uzņēmumu palikuši bez elektrības. Traucēta arī Viļņas un Kaunas lidostu darbība. Daudzi reisi kavējas un vairāki jau novirzīti uz citām lidostām. Lidmašīnas novirzītas uz Varšavas lidostu, bet reis no Helsinkiem atgriezās Somijas galvaspilsētā. Vētra uzdarbojusies arī Polijā, kur bez elektrības palikuši vairāk nekā 100 tūkstoši mājsaimniecību. Ugunsdzēsējiem bijuši vairāk nekā 3300 izsaukumi par nolaustiem kokiem vai citiem vētras izraisītiem bojājumiem. Bojā gājuši arī trīs cilvēki. Divus izcēli no ezera, glābēja ziņo, ka upuru laiva spēcīgajā vējā apgāzusies. Un vēl viens cilvēks gājis bojā zem krītoša koka. Polijas varas iestādes kopš vakardienas izsludinājušas pirmās pakāpes meteoroloģisko brīdinājumu valsts ziemeļos un ziemeļrietumos. Glābēja aicina cilvēks būt piesardzīgiem arī visas šīs dienas garumā. Kristaps Vanags, Latvijas televīzija.